лицо, и таким же затылся и говорит, я красный. Так не есть, поэтому... Арбуз тоже. Так я полег... Так, vajadz rekonstrukcija. Ok, gaidām. Te tik būtu rūģi. Var dzirdēt kreitins. Grambu. Šitas lūdni viens ir seš, šitam tu neapsipisies. Pēc man vien fotografējās. Šis dēķis. Nu, sēdīs. Pēķiņš, viena sakot, visu pēķus izmanto. Tā. Tā. Es gribēju šeit savu bēņķi. Kaut kur šeit. Vai no kalna fotografēt no tā.